visiem, te Pauls, un šodien es parādīšu, kā nospēlēt latviešu tautas dziesmas, kur bija jāzīt manu pavadījumu jeb akordus. No sākuma sāksim ar to, ka es parādīšu, kāda būs ritmi, un skaidrojot šos ritmus, es izmantošu zilbes, kuras jau esmu izmantojis iepriekšējos video. Šajā video zilbes būs tā A, tā un titi. Pirmajā ritmā zilbi kombinācija būs tā, ti, tā, ti, tā. Ritmiski tas izklausīsies šādi. Tā, ti, tā, ti, tā, tā, ti, tā, ti, tā. No labās rokas viedokļa mēs pamīšus mainīsim stringšanāšanu starp lejā un augšā. Tas nozīmē, ka uz pirmo tā būs lejā, uz ti būs augšā, uz tā būs lejā, uz ti būs augšā un atkal uz tā būs lejā. Ritmiski tas izklausīsies šādi. Tā, ti, tā, ti, tā. Otrajā ritmā zilbi kombinācija būs ti, ti, tā, ti, ti, tā. Ritmiski tas izklausīsies šādi. Ti, ti, tā, ti, ti, tā, ti, ti, tā, ti, ti, tā. No labās rokas viedokļa uz pirmo ti jāstrinšina uz leju, uz otro ti jāstrinšina uz augšu un uz tā jāstrinšina uz leju. Un pēc tam šis te tiek atkārtots vēlreiz. Ritmiski ar stringšanāšanu tas izklausīsies šādi. Ti, ti, tā, ti, ti, tā. Un pēdējais ritms būs tā, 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 ā. Ritmiski skanē šādi. Tā, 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 ā. Tā, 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 ā. No labās rokas viedokļa. Mēs spēlēsim tikai uz skaņu tā. Tad mēs to pēdējo A skaņu atstāsim, neaizskarsim. Un uz visiem tā spēlēsim uz leju. Sanāk šādi. Tā, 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 A. Ritmiski skanēs šādi. Tā, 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 A. Tā, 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 A. Nu, tagad, kad esam pastāstījis, kas notiek ar labo roku, tagad stāstīšu, kas notiks ar kreiso roku. Šajā tautas dziesmā tiks izmantot tikai trīs akordi. Pirmais akords būs G akords jeb sol mažora akords. Lai viņu izveidot, ir jāliek otrais pirksts uz sestās stīgas trešās ladas, pirmais pirksts uz piektās stīgas otrās ladas, trešais pirksts uz otrās stīgas trešās ladas un ceturtais pirksts uz pirmās stīgas trešās ladas. Akordam jāspēlē visas stīgas kopā, tai skaitā 4. Un 3. Stīgu, kā brīvu stīgas. Viss akordiņš skanēs šādi. Otrais akords būs C akords jeb do mažora akords. Šim akordam trešais pirksts jāliek uz 5. Stīgas 3. Ladas, otrais pirksts jāliek uz 4. Stīgas 2. Ladas, un pirmais pirksts uz otrās stīgas pirmās ladas. Papildus tiks arī spēlēt trešā un pirmā stīga kā brīvas stīgas. Viss akords kopā izklausīsies šādi. Trešais akords būs D jeb re mažora akords, kur pirmais pirksts tiks likts uz trešās stīgas otrās ladas. Trešais pirkstiņš tiks likts uz otrās stīgas trešās ladas. Un otrais pirksts tiks likts uz pirmās stīgas otrās ladas. Papildus tiks arī spēlēt ceturtā stīga kā brīva stīga. Viss akords kopā izklausīsies šādi. Tagad, kad visu nepieciešamo informāciju esmu izstāstījis, tad ir pienācis laiks apvienot ritmus kopā ar akordiem. Pirmajā taktī tiks spēlēts pirmais ritms ar G akordu. Kopā tas izklausīsies šādi. 3, 4. Otrajā taktī tiks izmantots otrs ritms un tiks spēlēt divi akordi. Pusi takti būs C akords, un otru pusi no takts aizņems D akords. Otrā takts izklausīsies šādi.
Pirmās divas takts kopā izklausīsies šādi. Trešā takts būs tieši tāda pati kā pirmā takts. Un ceturtajā taktī tiks izmantots trešais ritms un tiks spēlēti divi akordi – G un D akords. Ceturtā takts izklausīsies šādi. Tagad es nospēlēšu visas četras taktas kopā, kur pirmās divas taktas es atkārtošu divas reizes un pēdējās divas taktas es arī atkārtošu divas reizes. 3, 4... Paldies, ka skatījies! Es ceru, ka tev patiks šis video, un viņš arī ceru, ka būs noderīgs. Tiekamies pēc nedēļas pirmdienā, kad es parādīšu, kā nospēlēt šīs tautas dziesmas apdari. Ja rodas kādi jautājumi vai vēlmes varbūt, to atstāj lejā zem video komentāru sadaļā, un tiekamies pēc nedēļas. Čau!